Jūsu ekscelence, valsts prezidenta kungs, Jūsu ekscelence, Eiropadomes priekšsēdētāja kungs, Jūsu ekscelence, Eiropas komisijas priekšsēdētāja kungs, ekscelences, dāmas un kungi. Your Excellency, Mr. President of Latvia. Your Excellency, Mr. President of the European Council. Your Excellency, Mr. President of European Commission. Excellencies, ladies and gentlemen. The arrival of 2015 marks the presidency of European Council of European Union. We warmly welcome you all and wish you an unforgettable evening in company of magnificent music. 2015. Gada 1. Janvārī sākās Latvijas prezidentūra Eiropas Savienības padomē. Latvijas prezidentūras simbols dzirnakmens sācis griezties jaunu ideju un jaunu iespēju virzienā. The millstone is a symbol of work. The brand created by artist Gunārs Lūsis turns in the direction of the orbit of the sun. It's a circular dance. It's a joining of hands. It's eternal cycle of solstice and equinox. An opening of new horizons. Novērtējot dzirnakmens spēku, Latvijas Republikas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs saka, Latvijas prezidentūra būs stabila uz attīstību vērsta un tikpat pamatīga kā Latvijas cilvēka raksturs. In the sphere of culture, Latvia has always been in Europe, and music has to say some words here. The world knows Elīna Garanča, Kristīna Opolais, Egils Siliņš, Maris Jansons, Andris Nelsons, and other notable Latvian performers. And it's a true joy in recent years that they have been joined by composers too. And therefore, tonight's program includes the music of two Latvia's most sought-after composers. Latvija ir Eiropas sastāvdaļa dažādās jomās, visbūtiskāk un vissenāk kultūras jomā. Jo īpaši Latvijas atskaņotāju mākslinieki pazīstam tālu plašā pasaulē. Un prieks, ka beidzamajos gados viņiem pievienojušies arī komponisti, kuru vidū arī Pēteris Vasks un Ēriks Ešenvalds, šī vakar koncertprogrammā iekļautu skaņdarbu autori. The cultural program of Latvian presidency of the Council of European Union is characterized by three strong notions. It's contemporary, unique, and focused on excellence. Kultūras programmas tematisko līniju pamatā ir vienotas Eiropas ideja. Otrā pasaules kara beigu gadskārta, profesionālās mākslas laikmetīgums, mākslas jomu sintēze un sabiedrības aktualitāšu atspoguļojums, dziesmu un deju svētki dzintara ceļā un diasporas radošā klātbūtne. Latvia's ambassadors of the world at large will be the Latvian National Symphony Orchestra, the State Choir Latvia, the Latvian Radio Choir, the Latvian National Opera, the Kremerata Baltica Chamber Orchestra, the Latvian Radio Big Band, and other music events of excellence that will show off Latvia as tour de force. Lūksim uz skatuvi viņa ekscelenci Latvijas Republikas prezidentu Andri Bērziņu. Welcome on stage, His Excellency, President of the Republic of Latvia, Andris Bērziņš. Viņa ekscelenci, Eiropadomes priekšsēdētāji, Donaldu Tusku. His Excellency, President of the European Council, Mr. Donald Tusk. Viņa ekscelenci, Eiropas komisijas priekšsēdētāju, Jean-Claude Juncker. His Excellency, President of European Commission, Mr. Jean-Claude Juncker. Viņas ekscelenci, Latvijas Republikas ministru prezidenti, Laimdotu Straujumu. Her Excellency, Prime Minister of Republic of Latvia, Laimdota Straujuma. Dāmas un kungi, viņa ekscelence, Latvijas Republikas prezidents Andris Bērziņš. Ladies and gentlemen, His Excellency, the President of Latvia, Andris Bērziņš. Viņa ekscelence, Eiropadomes priekšsēdētājs Donalds Tusks. His Excellency, the President of the European Council, Mr. Donald Tusk.
Viņa ekscelence Eiropas komisijas priekšsēdētājs Jean-Claude Junckers. His Excellency President of the European Commission Jean-Claude Juncker. Viņas ekscelence Latvijas Republikas ministru prezidente Laimdote Straujuma. Her Excellency Prime Minister of the Republic of Latvia Laimdote Straujuma. Dāmas un kungi, viņa ekscelence Latvijas Republikas prezidents Andris Bērziņš. Ladies and gentlemen, His Excellency the President of the Republic of Latvia, Mr. Andris Bērziņš. Ekscelences, dāmas un kungi, esiet sveicināti Latvijas galvaspilsētā Rīgā. Kur savu Eiropas kultūras galvaspilsētas vārdu ir nomainījis uz Eiropas Savienības padomes prezidējošās valsts galvaspilsētu. Diemžēl šī vakara svinīgo pasākumu aizaino vakar Parīzē notikušais barbariskais terora akts. Apliecinot savu līdzjūtību un sēras bojā gājušo tuviniekiem, un visai Francijas tautai aicinu viņu piemiņu godināt ar klusuma brīdi. Paldies. Latvijas prezidentūras atklāšanas pasākums šovakar notiek Latvijas Nacionālajā operā, mūsu Baltajā namā. Kultūrai un jo sevišķi operas tradīcijām Latvijā ir liels spēks, tādēļ nav nejaušība, ka šo darba cēlienu mēs atklājām tieši šeit, pašā Rīgas centrā, kur norisinājušies mūsu valstī un tautai vēsturiski un izšķirīgi notikumi. Šovakar mums būs iespēja baudīt pasaules klases skaņdarbus augsti profesionāli mākslinieku izpildījumā, un arī tas ir likumsakarīgi, jo Latvija ir plaši pazīstama ar saviem muzikas sasniegumiem un izciliem muziķiem visā pasaulē. 25 gados kopš neatkarības atgūšanas Latvija ir nogājusi nozīmīgu izaugsmes ceļu. Veiksmīgi iekļaujoties Eiropas Savienībā un citās starptautiskajās organizācijās. Šodien Latvija ir neatkarīga, droša un stipra valsts, kas nākamos 6 mēnešus uzņems Eiropas Savienības prezidējošās valsts pienākumus. Šim uzdevumam mēs esam rūpīgi gatavojušies. Uzticība, ko šodien saņemam, pārņemot prezidentūru no Itālijas, ir tieši apliecinājums Latvijas veikumam. Kāda ir mūsdienu Eiropas Savienība? Tā vairs nav tikai 6 valstis, kuras 1957. Gadā apvienojās ekonomisku mērķu virzītas. 57. Gados tā ir kļuvusi par 28 valstu savienību, kas realitātē nozīmē daudz vairāk, un kuras iekšienē valda miers. Bet kas gan šajā tik nemierīgajā un pārbaudījumu pilnajā laikā var būt svarīgāks par mieru. Tādēļ mūsu pienākums ir būt atbildīgiem par ikvienu savu lēmumu un soli,
visiem spēkiem veicināt mieru procesus pasaulē. Mēs nedzīvojam izolētā telpā, jo pasaule ir atvērta un savstarpēji saistīta. Un šī saistība arvien palielinās. Eiropas Savienības spēks ir mūsu vienotībā un daudzveidībā. Tādu Eiropu pazīst pasaulē. Tādu Eiropu redz Latvija savā prezidentūras laikā un arī pēc tās. Mēs esam daudz sasnieguši, bet mums ir jāiet uz priekšu straujāk. Uz arvien ciešāku Eiropas Savienības dalību valstu sadarbību, lai Eiropa kļūtu konkurētspējīgāka, modernāka un starptautiski spēcīgāka. Jo stiprāka kļūs Eiropas Savienība, jo lielāka būs mūsu ietekme ārpolitisko procesu virzīšanā. Jo tālredzīgāki būsim, jo vairāk sabiedroto iegūsim un paplašināsim savus sadarbības partneru loku tālu aiz Eiropas robežām. Kā Eiropas Savienības valsts savās ārpolitikas prioritātēs esam aktualizējuši Austrumu partnerību un sadarbības paplašināšanu ar Centrālā Āzijas reģionu. Tā dodot savu ieguldījumu straujākai Eiropas Savienības attīstībai. Latvija uz to ir gājusi konsekventi un ir gandarīta par sasniegto. Es pateicos šā vakara viesiem, Eiropadomes prezidentam Donaldam Tuskam, Eiropas komisijas priekšsēdētājam Žanam Klodam Junkeram, komisāriem, parlamentu vadītājiem, visai Latvijas un Eiropas Savienības politiskajai pārstāvniecībai, kā arī uzņēmējiem, mediju pārstāvjiem un visiem klātesošiem, kas šajā nozīmīgajā notikumā ir kopā ar Latviju. Esmu pārliecināts, ka Latvija veiksmīgi novadīs prezidentūru un nodos to tālāk Luksemburgai. Lai mums visiem darbīgs un veiksmīgs jaunais 2015. Gads. Paldies! Viņa ekscelence, Eiropadomes priekšsēdētājs Donalds Tusks. His Excellency, President of the European Council, Mr. Donald Tusk. President, Prime Minister, Excellencies, ladies and gentlemen, Riga is the first national capital I visit as European Council President, and that is special to me. But tonight my heart is also in Paris, in solidarity with the victims and the families of the Charlie Hebdo attack. Today we can only repeat yesterday's headlines across the world, Je suis Charlie, and say, we are not afraid. We will not be intimidated by the brutal and violent attacks on our freedom. French, Latvian, Polish, we have all fought for the right to express ourselves freely. Indeed, this is the very reason why we have built the European Union, to effectively protect our values against all kinds of violence. Today we can see clearly how challenging the year 2015 is going to be. Therefore, with even greater feelings of solidarity, I wish the Latvian presidency all the best. You have set out an ambitious agenda for the next 6 months. I know that you are doing this for the first time, but there's no need for alarm. I am a first timer too,
And as you know, there's a first time for everything in our life. The new year is traditionally when we take a hard look at ourselves. Some of us may have decided to quit smoking or lost 5 kilos. We have these great New Year resolutions, but they are often forgotten by the third week of January, and please watch out, we are already in the second week. That is why you couldn't have picked a better motto for your presidency. Your presidency agenda is a set of New Year's resolutions that we will keep honestly. This focus resonates perfectly with my hopes for the agenda of leaders in the European Council. Dāmas un kungi, jūsu ekscelences, Rīga ir pirmā nacionālā galvaspilsēta, ko es apmeklēju. Ko es apmeklēju kā Eiropas Savienības padomas priekšsēdētājs. Un tas ir īpašs laiks man un īpašs laiks Latvijai. Tomēr tas, kam es gribētu šodien papildus pievērsties, ir notikumi Parīzē, proti terorismu uzbrukums žurnāla redakcijai. Un šodien es varu teikt vien to pašu, ko vakar, un gribu pievienoties jau plaši izskanējušajai informācijai un postam, ko daudz ir publicējuši, proti je suis Charlie, es esmu Čārlīs. Un mēs nebaidamies no šādiem uzbrukumiem, arī turpmāk no tiem nebaidīsimies. Vai jūs esat francūzes, polis vai kādas citas Eiropas Savienības tautas pārstāvis, mēs esam vienoti. Un tieši tāpēc mums ir Eiropas Savienība, lai sargātu savas vērtības, lai izrādītu solidaritāti. Un mēs esam sapratuši, ka 2015. Gads ir bijis izaicinājuma gads, tāpēc solidaritāte ir jo īpaši svarīga. Un es redzu, ka arī Latvijas prezidentūras programma ir ambīciju pilna. Tiešām Latvija, par spīti tam, ka tā ir maza valsts, ir ļoti ambicioza, bet es domāju, ka neskatoties uz ambiciozo programmu, baidīties nav pamata, jo visam ir pirmā reize, jums šī ir pirmā prezidentūra, man šis ir pirmais termiņš Eiropas Savienības padomas prezidenta ametā. Un es domāju, ka sākot jauno gadu, nu kā jau tas ir tradicionāli, mēs vienmēr atskatāmies uz to, kas ir izdarīts, bet bieži vien arī mums ir jauns apņemšanās. Kādam tas ir atmest smēķēšana, kādam zaudēt 5 kilogramus, bet bieži vien jau 2. Janvāra nedēļā esam aizmirsuši šīs te apņemšanās. Un es ceru, ka ar mūsu programmu un ar Latvijas prezidentūras programmu tas tā nenotiks. It sounded much more interesting than in English, in fact. Let us honestly confront Europe's most pressing problems, creating growth and new jobs, modernizing the European economy in digital commerce and in energy, improving governance in our economic and monetary union, help Ukraine get back on its feet, and respond to the wider needs in our neighborhood. Un tagad, runājot par mūsu prioritātēm, tām, protams, jāpievērš pavisam nopietni darba vietu radīšanai, vienotā tirgus pabeigšanai, ekonomiskās un monetārās savienības izveidē. Tāpat ir jāpalīdz Ukrainai atkal nostāties uz kājām, kā arī atbildēt uz citiem svarīgiem izaicinājumiem. Again, this is not a wish list. It is a to-do list. These things must be done well and done soon. The task is enormous in both statecraft and organization, but I can already see how well prepared you are. From my talks with Prime Minister Stroyuma, from looking at your agenda, from your charming and clever movie promoting the presidency. Un tas nav tikai tāds vēlmju saraksts šīs prioritātes. Tas ir drīzāk pienākumu saraksts, un šie pienākumi ir jāpilda nopietni un jāpieiet tiem tiešām tā kārtīgi. Un es redzu, ka jūs patiešām esat gatavi un esat kārtīgi sagatavojušies. Par to liecina jau manas sarunas ar Straujumu skundzi, jūsu premjeru, kā arī daudz citas lietas, teiksim, kaut vai tas pats prezidentūras video. I have very happy memories of my own experience of the council presidency in 2011 as Prime Minister of Poland. I can tell you that there is much hard work ahead, even for people as determined and as energetic as the Latvians.
but you will also enjoy it, especially after it is over. Thank you very much. Lai jums sveicas. Viņa pašam ir labas atmiņas no 2011. Gada no Polijas prezidentūras, kad es biju Polijas premjers. Jā, tas būs grūti, bet tas būs arī aizraujoši. Paldies! Viņa ekscelence, Eiropas komisijas priekšsēdētājs, Jean-Claude Junckers. His Excellency, President of European Commission, Jean-Claude Juncker. It will be easier for you. Man būšot vieglāk. Because, Valsprezidenta Kongs, damas un kungi, man ja persias priks būt šeit Rīgā, lai svingi aklūtu Latvijas prezidentūra. For those of you who are less fluent in Latvian, I have to translate this. I was saying, Mr. President, Prime Minister, ladies and gentlemen, I'm delighted to be here in Riga to formally open the Latvian presidency. One is told that one has always to say that one is happy to be there where you are. Normally it's not true, but tonight it's true. I'm happy to be here. Tiek teikts, ka jābūt laimīgam tajā vietā, kurā esi. Bieži cilvēki to saka, to nedomājot. Bet tas nav gadījums šovakar. Es patiesi priecājos būt šeit. Yes. 25 years ago, Latvia emerged from the shadow of totalitarian rule. Pirms 25 gadiem Latvija iznāca no totalitārā režīma ēnas. That's true too. You have proven that there is no dire decree of history. History is what people make of it. Jūs esat pierādījuši, ka vēsturiskās nolemtības nav. Vēsturi veido cilvēki paši. And you made something of it. Un jūs esat sākuši veidot savu vēsturi. Something new. Kaut ko jaunu. Something virtuous. Kaut ko ar vērtībām. Which was and is future oriented. Kaut ko, kas ir un būs vērsts nākotnē. Today you stand shoulder to shoulder with other European nations in a free and social market, sharing a single currency and a union of freedom and equal opportunity for all. Šodien jūs plecu pie pleca stāvat ar citām Eiropas Savienības tautām, brīvā vienotā tirgu, ar vienotu valūtu un savienībā, kas balstīta uz brīvību un vienādām iespējām visiem. I'm honored to be your guest. Esmu pagodināts būt jūsu viesis. As I was honored to be your guest, Madam President, when NATO summit took place in this city. Biju pagodināts būt jūsu viesis arī, kad jūsu pilsētā notika NATO summits. These two events, the NATO summit here, and the start of the first Latvian presidency are symbolizing the reconciliation between European geography and European history. Šie divi notikumi, Rīgā notikušais NATO samits un jūsu prezidentūras atklāšana, simbolizē Eiropas vēstures un geogrāfijas apvienošanos. Now is a critical time for Europe. Tagad ir Eiropai izšķiroši svarīgs laiks. A new start. Jauns sākums. It is Latvia's first time as presidency of the Council of Ministers of the European Union. Latvija pirmo reizi vada Eiropas Savienības ministru padomi kā prezidējošā valsts. And it is the first full semester of work for my commission. Manai komisijai šis ir pirmais pilnais darba pusgads. This is a chance, hopefully, to do things differently. Cerams, tā ir iespēja sākt darīt lietas atšķirīgi. I welcome the priorities of the Latvian presidency, which are very much in line with how we see what needs to be done at the level of the European Union over the coming month.
Es atbalstu Latvijas prezidentūras nosprāstās prioritātes, kas lielā mērā sakrīt ar mūsu redzējumu par to, ko nepieciešams darīt turpmākajos mēnešos. We are focused. Esam koncentrēti. On adding value. Gribam pievienot vērtību. On issues that matter. Gribam strādāt ar būtiskiem jautājumiem. On areas that can make a difference. Jomās, kas var nest pārmaiņas. Jobs and growth. Darba vietas un izaugsme. Investment. Investīcijas. A digital single market and energy union. Vienotais digitālais tirgus un enerģētikas savienība. A stable economic and monetary union. Stabila ekonomiskā un monetārā savienība. Helping people back into work. Palīdzēt cilvēkiem atgriezties darbā. A capital markets union. Kapitāla tirgus savienība. Migration. Migrācija. Fair taxation. Taisnīgi nodokļi. The Latvian presidency can and will help us to deliver. Latvijas prezidentūra var un palīdzēs mums sniegt rezultātus. For the time being, we are preparing a new regulation to set up the European Fund for Strategic Investments. Šobrīd gatavojam jaunu regulu, lai izveidotu Eiropas strateģisko investīciju fondu. And implement an important part of our investment plan for Europe. Un gribam īstenot mūsu investīciju plānu Eiropai būtisku daļu. To get it adopted and operational by June. Lai to pieņemtu un lai tā sāktu darboties līdz jūnijam, we must be swift, strategic, political. Jārīkojas ātri, strateģiski un domājot politiski. I count on the Latvian presidency in that respect. Es paļaujos uz Latvijas prezidentūru šai ziņā. Member states are gradually turning the page of the crisis. Dalībvalstis pamazām pāršķir krīzes lappusi. But that crisis still leaves a nasty legacy. Bet pēc krīzes joprojām palicis nepatīkams mantojums. High unemployment. Augsts bezdarbs. High debt. Augsts parādu līmenis. Tight access to finance. Maz piekļuvs finansējumam. We risk leaving a scare in society. Sabiedrībā var palikt rētas. With the right focus and with the investment plan for Europe, I believe we can deliver the change the European Union needs. Koncentrējoties uz pareizajām lietām, kopā ar investīciju plānu Eiropai, es ticu, ka mēs varam palīdzēt Eiropai ieviest nepieciešamās izmaiņas. Our program is not about more regulation. Savā programmā negribam vairāk regulējuma. It's about better regulation. Gribam labāku regulējumu. Ambitious where it counts, modest elsewhere. Būsim ambiciozi, kur tas nepieciešams, un pieticīgi citviet. Our commission promised a fresh start for Europe. Mūsu komisija apsolīja jaunu sākumu Eiropai. A chance to take the issues that matter. Iespēja pievērsties jautājumiem, kas ir izšķiroši svarīgi. A chance to make a difference to people's lives. Iespēja izmainīt cilvēku dzīves. With the right preparations, priorities, political direction, which I have witnessed, the Latvian presidency can help us make that difference. Izvēloties pareizo sagatavošanās veidu, prioritātes un politisko virzību, esmu pieredzējis, ka Latvijas prezidentūra to jau ir izdarījusi, mēs tiešām spēsim panākt izmaiņas. I'm very much looking forward to working together over the next 6 months. Ļoti gaidu kopīgo darbu turpmāko 6 mēnešu gaitā. I was president of the Council of Ministers for 5 times. Ministru padomes priekšsēdētājs esmu bijis 5 reizes. I was presiding the European Council twice. Eiro padomi vadīju 2 reizes. The next 6 months will be tiring. Nākamie 6 mēneši būs nogurdinoši. And in the middle of the presidency you will note that you are structurally tired. Un prezidentūras vidusposmā pamanīsiet. But I'm convinced that this Latvian presidency will be a great success for Europe. Grūtības, bet esmu pārliecināts, ka Latvijas prezidentūra visai Eiropai būs liela panākuma. And it will be very difficult for the Luxembourg's presidency, which will start in July, to do it better. Kas uzliks ļoti augstu latiņu Luksemburgas prezidentūrai, kurai būs jāsako Latvijas prezidentūrai. I will help both of you. Es palīdzēšu abām. Paldies, which means thank you.
Viņas ekscelence, Latvijas Republikas ministru prezidente Laimdote Straujuma. Her Excellency, Prime Minister of the Republic of Latvia, Laimdote Straujuma. Valsts prezidenta kungs, Saeimas priekšsēdētājs kundze, Eiropadomes prezidenta kungs, Eiropas komisijas priekšsēdētāja kungs, ministri komisāri klātesošie. Brīvība, vienlīdzība, brālība. Šie Francijas tautai tik tuvie vārdi ir mūsu sirdīs īpaši nozīmīgi šodien. Mēs esam vienoti kopā ar Francijas tautu sērās par vardarbībā bojā gājušajiem. Bet Francijas tautai ir jāzina. Latvija, visas Eiropas Savienības valstis, mēs ceram, mēs esam ar jums plecu pie pleca jūsu skumjās. Mēs šodien visi kopā izsakām vienu domu. Mēs aizstāvēsim visas Eiropas pamatvērtības un pamattiesības. Mēs neļausim tās iespaidot. Mēs būsim nelokāmi. Mēs celsim šīs vērtības vēl augstākā godā. Cilvēka cieņa, brīvība, demokrātija, vienlīdzība, tiesiskums un cilvēktiesību ievērošana ir šo vērtību vārds. Eiropas Savienība turpinās iesākto ceļu uz izaugsmi, uz gudru, inovatīvu, spēcīgu Eiropu pasaulē. Tāpēc mums visām 28 Eiropas Savienības valstīm ir jādarbojas vēl vienotāk un solidārāk, ejot uz ambicioziem mērķiem. Tāpat kā mēs katrs eiropietis esam atšķirīgs, tā mūsu valstis un valstu ekonomikas var atšķirties. Taču mūsu vienotās Eiropas mērķis ir rast vislabākos modeļus, kā vienam otru papildināt, lai Eiropas kopīgā izaugsme iegūtu no daudzveidības. Man Eiropas Savienība ir arī ekonomiskā loģika, sociālie standarti. Vēl patiesāk un tiešāk, tas ir līdzsvars, ko ievērojam starp ekonomisko un sociālo jomu. Šie svaru kausi nedrīk zaudēt savu līdzsvaru pozīciju. Nākamie svaru kausi, kuros ir svarīgs līdzsvars Eiropas Savienībā, mēs esam centris vai perifērija. Mēs taču nevaram pajautāt Eiropa, paklau, vai tie svarīgākai ir labā roka vai kreisā kāja. Eiropas kopīgā dzīves līmeņa paaugstināšana ir līdzsvara atslēga. Cilvēks nedrīkst ciest no tā, ka viņš dzīvo Eiropas centrā vai perifērijā, laukos vai pilsētā. Kopš studenta gadiem man ir fascinējusi datorzinātne. Tehnoloģijas ir mērojušas tālu ceļu. Tās joprojām rada inovatīvas pieejas, radošu domāšanu it kā tik tehniskā pasaulē. Tāpēc es priecājos, ka Latvijas prioritātes ir konkurētspējīga Eiropa, digitāla Eiropa un globāli stipra Eiropa. Tās ir prioritātes, kuras ir daudz vietas tālējušiem mērķiem un gluži praktiskai ikdienas sadarbībai. Šodien esam uz mākslas skatuves, lai atklātu Latvijas prezidentūru. Iedvesma, kas vada mūzikas un citu mākslu dižgarus, ir svarīga arī Eiropas ekonomikai. Globālos investorus var piesaistīt tikai tāda Eiropas Savienība, kuras pievilcību raksturo originalitāte, svaigas idejas, kura nebaidās pati no savām ambīcijām. Tā dēvēta copy-paste politika nav mūsu stilā, mēs nekopējam kā citu uz šīs pasaules. Mēs esam par modernu un ekonomikā aktīvu Eiropu, katram cilvēkam tū Eiropu. Esam par Eiropu kā zināšanu gaismas pili, kura vienmēr atceras arī par garīgās izaugsmes ceļu. Tā mēs tiksim uz priekšu. Latvijas prezidentūra Eiropas Savienības padomē ir atklāta. Lai mums visiem veicas! Paldies!
redzams visā pasaulē ieredzēts un aicināts kormūzikas autors Ēriks Ešenvalds ar visām saknēm ir un paliek Latvijas bērns. Un tā skaistā un noslēpumainā mākoņa slīdēšana vasaras augstajos debešos ir viņa mūzikas kvintesence. In his early life, Ēriks Ešenvalds had to make difficult choice, mathematics or music. Music won, but the exact science did not disappear. Ešenvalds is known to be a passionate astronomer, and he not only observes the heavenly and bodies and the stars and spaces, but also sings their praises in his music. Savulaik izvēlējies par labu mūzikai, nevis matemātikai, Ēriks Ešenvalds atrada jaunu kaislību – astronomiju. Savā mūzikā viņš apdzied sauli, mēnesi, viltus saules, ziemeļblāzmu. Pirms 3 gadiem Ēriks ieguva Kembridžas Universitātes Trīsvienības koledžas stipendiju un dzīvodams tur ne tikai komponēja iespaidīgi daudzumu jaunu darbu, bet arī izmantoja iespēju vadīt laiku Kembridžas observatorijā. One of the new works composed during Ešenvalds 3 years as a fellow commoner in creative arts at Trinity College, University of Cambridge, is Lakes at Dawn, which premiered only a month and a half ago, and which graced the concert program at the Boston Symphony Orchestra conducted by world-famous Latvian Andris Nelsons. Īpaši šī vakara pasākumam tapis jauns Ešenvalda darbs, tā nosaukums pēc negaisa, Un te skaņās pārtaps tas, ko zinātnieki sauc par ozonu, bet senie grieķi dēvēja par dievu elpu. Iziesim ārpus pilsētas mūriem, atgulsimies zālē, vērsimies mākoņos un klausīsimies, kā pāri pakalniem vāloģu balsīs sasaucas gani. Ladies and gentlemen, the new work by Ēriks Ešenvalds, After the Storm, for orchestra and Latvian genuine shepherd's call that, like the calls of the skylark, resound over Latvian hills. Performing for you this evening will be the Latvian National Symphony Orchestra that will soon be celebrating its 19th birthday. At the rostrum will be the orchestra's artistic director and chief conductor, who is also a welcome guest of the leading orchestras in Germany, France, and Japan, Andris Poga. Īpaši šī vakara pasākumam tapis jauns Ešenvalda darbs, tā nosaukums pēc negaisa. Un te skaņās pārtaps tas, ko zinātnieki sauc par ozonu. Mūzicē 90. Jubilejas gaidās esošais Nacionālais simfoniskais orķestrs pie diriģenta pults, orķestra mākslinieciskais vadītājs un galvenais diriģents, Vācijas, Francijas un Japānas vadošo orķestru gaidīts viesis Andris Poga. Thank you.
Ludvigs van Beethovens ir jauna laikmeta zīme mūzikā. Pirmais īstene brīvais gars. The Italian writer and philosopher Alessandro Barrico once said about Ludwig van Beethoven, in his works, you can observe rare phenomenon. An idea pops out of nowhere and is realized. Beethovens ir spēks, kas spēj izplēst caurumu realitātes priekšskarā un paust pamatoto apgalvojumu, ka pastāv kas vairāk par esošo. How else could Beethoven, a man full of strength and untamed character, seething conflict in his gentleness and soul full of brute force, how could this man put such utopia as global brotherhood of man in these immortal sounds? Vienkāršiem vārdiem runājot, tikai paši dižākie spēj mākslā iemiesot redzējumus ar universālu jēgu, kas rāda, ja ne piepildījumu, tad vismaz ceļu. Beethoven's last symphony, the ninth, is crowned by Ode to Joy. This heroic movement, set to the poem of Friedrich Schiller, has become the anthem of European Union. And less well known is Beethoven's Fantasia, in which are hidden the shoots of Ode to Joy. Mēs visi zinām Beethovena Ode priekam, jeb 9. Simfonijas finālu. Mazāk pazīstama ir Beethovena Fantāzija, kurā slēpjas Odes priekam asins. With grace, charm and sweet sounds, the harmonies of our life and the sense of beauty engenders the flowers which eternally bloom. Tāpēc, mīļās dvēseles, ņemiet līksmi daiļo mākslu dāvanas, kas sastopamas mīlā un spēkā. Mums uzsmaida Dievu labvēlība. Ludwig van Beethoven, Fantasia for piano, choir, and orchestra. Soloists, pianist Reinis Zariņš, singers Liena Kinča, Elīna Šimkus, Laura Grecka, Raimonds Bramanis, Mihails Čudpaevs, and Richards Mačanovskis. The State Choir Latvia, the Latvian National Symphony Orchestra, and conductor Andris Poga. Ludvigs van Beethovens, Fantāzija klavierēm, korim un orķestrim, solisti, pianists Reinis Zariņš, dziedātāji Liena Kinča, Elīna Šimkus, Laura Grecka, Raimonds Bramanis, Mihails Čuļpājevs un Richards Mačanovskis, Valsts akadēmiskais koris Latvija, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un diriģents Andris Poga.
Thank you.
Thank you.